Čau, modri. Viņam šodien 18 palikt. Šodien? Ej, nu! Šodien! Nopirst! Var vaļā, tu esi tagad mīls vīrs, var vaļā. Stāsts patiesību. Kāda patiesība? Par tev? Bet to tā! Katras otrās nedēļas sestdienā ierasties Salaspils jauniešu audzināšanas iestādē, kam tiek uzdot un tiesātā pārraudzība, kā arī noklausīties tur lekciju kursu.